542 uz izsaukumu. Neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta mediķi ikdienu dodas glābt cilvēku dzīvības. Iepazīt tuvāk ātrās palīdzības feldšeru darbu ēnu dienā varēja daudzviet Latvijā, arī dienesta Zemgales reģionālā centra Jēkabpils brigāžu atbalsta centrā. Lai gan uz izsaukumiem līdzi doties nevarēja, ēnām bija iespēja aplūkot operatīvo medicīnisko transportlīdzekli un izzināt, kāds aprīkojums tur pieejams un kāda veida palīdzību mediķi var sniegt notikuma vietā un mašīnā. Ātrās palīdzības mediķi stāstīja par gadījumiem, ar kādiem jātiek galā izsaukumos, kā arī rādīja pieejamo aprīkojumu, elpināšanas aparātus, daudzfunkcionālos defibrilatorus, kas palīdz noteikt un novērst sirdsdarbības traucējumus, un citas ierīces, kas palīdz uzturēt un atjaunot dzīvībai svarīgas funkcijas. Tie, kuri vēlas savu nākotni saistīt ar ātrās palīdzības mediķa profesiju, novērtē iespēju izzināt tuvāk šo darbu. Es savu profesiju nevaru saistīt ar sēdēšanu birojā, jo es gribu palīdzēt cilvēkiem, ka savādāk, nu, nezinu, man liekas, ka tā cilvēka būtība tomēr palīdzēt otram, un es vēlos to arī darīt. Es arī gribu palīdzēt cilvēkiem, man ļoti interesē arī tā viņa ikdiena, jo tā ir radoša. Ja būtu jāsēž birojā, tas ir diezgan garlaicīgi, var ieslīgt rutīnā. Tā, ka tev ir kaut kur jābraukā, jāpalīdz citiem, tas liekas interesanti. Jā, un ir arī stresa situācijas, kas dažkārt tā uzlabo kaut ko. Jaunieši atzīst, ka ēnu diena ir ļoti noderīga akcija, jo tā palīdz skolēnam izprast, vai konkrēta profesija ir viņam piemērota. Ļoti daudz jauniešu nenovērto to vispār. Tāpēc, ka no manas skolas bija vienīgā, esmu no mazas lauku skolas, bet man liekas, ka tā ir ļoti liela iespēja. Ja tu zini apmēram, par ko tu vēlies kļūt, un ja pat nezini, tu vari pieteikties un pamēģināt. Jā, mums arī klasē nenovērtē, mums ļoti daudz aizgāja vienkārši pastīties, kā pārdevēji strādā, kaut ko kādi kasieri strādā, un tad nenovērtē to, un viņi vienkārši pajoko par to, bet man liekas, ka tā ir ļoti laba iespēja uzzināt kaut ko savu jaunu un savai profesijai aktuālu. Šogad ēnu dienā skolēniem bija iespēja paviesoties 34 neatliekamās medicīniskās palīdzības brigāžu punktos 30 pilsētās. Jāpiebilst, ka neatliekamās medicīniskās palīdzības ārsta palīga darbs šogad ir 5. Vietā ēnotāju pieprasītāko profesiju sarakstā. Akcijas organizatoru apkopotie dati liecina, ka šo profesiju šogad vēlējušies izzināt 185 skolēni. Sandra Paigļkalne, Kārlis Bukacinskis, Vidzutauguvas televīzija.